spēle, var arī sakties. Baltijos formas tērpos mainīgi basketbola klubs Ogrē, cieviņi no Tallinas zilajos formas tērpos izdodas. Viņi uzvarēt centri iemtien ar Duhananam un Tallinieši var sākt ar uzbrukumu. Nu redzēsim, kā ieskatīsies komandas, kā spēs pierādīt savu pārākumu uz papīru, teiksim tā, Ogres komandu laukumā. Pirmais Hazner Talmtiens lido grozums secen jau. Ātrā pārēja var sanākt Ogres komandu, un šeit ir tā teikt ātru pārsvars Zebergam noteikti ar Buhanā. Roza apašā, protams, ļoti masīvs, spēcīgs spēlētājs. Viņu zem groza nav viegli, bet no ārējās līnijas gan. Uz ātrumu noteikti var apskriet, tā teikt. Un, bieži vien izprovocēt ar šiem noteikumu pārkāpumiem šo spēlētāju. Viņš varbūt nav tik atletisks, bet, nu, protams, ļoti liels spēlētājs. 2.15 apmēram, nedaudz mazāk 2.13. Visiem 120, ja ne vairāk kilogramiem. Tagad piekļūbā pats Buchanans. Savainojas kāja, tā ka ir problēmas sastāvā Kalē vienībai. Antrops tikmē no stūra precis, un šis spēles rezultāts ir atklāts. Pirmie punkti šajā mačā. Jā, paturpināt, Talevs Kalē vienība, protams, Hazners nav vienīgais latviešu basketbolists, tāpat tās Māris Zieriņš, jo labi zināms, viņš basketbolists daudz sezonas arī pavadījis basketbola klubā Valmier. Valmieras komanda, pēc tam Ordo, tāpat tās arī Valmier klās Vijā šobrīd komandā. Tāpat tās Jūrmalas vienībā spēlējis, tā kā ļoti pazīstams spēlētājs, kā arī jaunais basketbolists Danīls Smirnovs, 18-gadīgais latviešu basketbolists, šie vieniņiem otrā spēle ir. Tikmēr Nils Sirstiņš trāp vēl vien Talmtiena Ogres komandai. Jūs gribies iesākt maču ar diviem precīziem trējiečiem mainiekiem. Tagad arī izdodas pārtvert būlēs, bet šo sezonu sāk LBL 3 reģionālajās līgas komanda basketbola skolā Rīga juniors vienībā. Tur bija izteikts komandas līderis, nekļam 20 punkti, 18 punkti, 8 izcīnītās bumbas. Bet, nu, protams, ir jāpierāda arī sevi. Augstākā līmenī 18 gados LVL 3 tik daudz mest, to tā nav liela māksla, teiksim tā. Sevi jāpierāda ar šajā vecumā jau augstākums. Redzēsim, kā izdosies ar šim jaunajiem basketbolistam sevi pierādīt vismaz šādā līmenī. Un katrā ziņā spēļu praksē tādam veču basketbolam, tādai pārēšanai no jauniešu basketbolu uz pieaugušo basketbolu labs solis un labs pakāpiens. No jaunā spēlētāja skatuma. Vienmēr Krisim Dārgais savāc atkritums pēc sirsni neprecīzā Talmtiena. Vēl divus punktus pieeja no saviem vienībām. 10-2 jau rezultāts uz tablo. Netmēlis 3 minūtes vien aizvartējuši. Daudz pārāk pagaidām maču sākumā ir Ogres basketbolists, bet Edvards Hāzners pasaka paga, nekā nebija. Ieliek trīnīt. 10-5 šai brīdī. Hāzners pirmais precīzies Talmtiens. Savu rēķinu viņš atklāja pietiekoši sekmīgi. Vispār spēlē Edvards Hāzners arī šajā sezonā. Atradz, tā teikt, savu labu vietu. Liels spēles laiks ir viņam šajā vienībā. Pietiekoši solīdi izdodas, manuprāt, apliecināt vismaz šajā Latvijas Igaunijas līmenī. Tāpat tās arī kausa izciņā, Igaunijas kausa izciņā, kur varbūt ne tā labākais labākais mērķis ir trāpīt. Tikmēr Jāro Lainens stājies jau uz sodantiem līnijas pret viņu metienu fāzē tik pārkāp noteikumu. Apdos sodantiem arī precīzi. Sirstiņš otrā laukuma galā. Pozņaks uz stūri. Es gan pasīju spēlēju aizsardzībā Tallinas komanda atkāpjās praktiski no to Kristaps arī pats zina. Tas interesanti, tas vispār bija pirmais izrūt, tikai vēl viens spēlētājs komandā tāds ir, kurš nav izpildījis nevienu tam, tad tas ir Jānis Pozņaks. Pārējie vismaz reizi ir metuši pa grozu. Neskatot vēl jauno basketbolistu Markus Lasteņu, kurš iepriekšējā spēlē arī debitēja Latvijas Igaunijas līgā. Nepils 3 minūtes pavadīja laukumā. Šodien arī spēles pieteikumā ir šis jaunais basketbolists. Tikmēr, ja nevar trāpīt, Dārgais trāpa Jānis Antrops. Vēl viens precīzs trejets Ogres komandai. Un, nu, šis ir tāds Ogres tīrākais rokraksts. Šie precīzie talentiem var pusātrās pārējais un savās mājās Ogres pirmajā vidusskolā. Un bieži vien var sagādāt liels nepatikšanas jebkurai komandai. Esmu Latvijas īmenī un būs vienam no komandas balstakmeņiem. Aktīvi spēlē aizsardzībā Ogrēnieši. Jūs pērziņš nācis arī laukumā. Līdz aktīvi spēlēt aizsardzībā Talmtiens ir precīzs. Tos no tās distances trāpīt arī Jāru Laininam. Jāru Laininis metīs daudz Talmtiens. Visvairāk no savas komandas viņš arī metu grozu. 5
nebija stāvs, kāds izpildes spēlē, bet tas process varbūt no slabākais bloķēts metiens otrā laukuma galā. Neizdod stāt dārgiem tik pie diviem punktiem, un ātrā pārēja var sanākt jau Kalev komandai. Hāsners līdz galam, vēl divi punkti ir grozām. Minūtes pārākumu Lugas pirmajā vidusskolā, 13-12. Pusceturtā pirmā ir aizritējusi. Izdevies trīs grozi pēc kārtas tagad iemest Tallinas Kalev komandai. Bija arī lielāks pārsats pašā maču sākumā jau. 8 punktu pārsats bija jau 13-5 par pie rezultāts. Arī tagad Sirsiņam jāizpild sarežģīts tālmetiens, lai gan zinot Rinalds Sirsiņš šāds, viņš dažreiz tālmetiens atbrokstīs un nekādas problēmas nesagādās šādu metienu realizāciju. Jārvalēnēns vien tālmeteni jau trāpīja. Tagad metienu neizpild, Hāzners, Ziediņš viedo aizsaga, arī Māris Ziediņš nācis laukumā. Maisa spēle. Jā, tieši tā arī pievienojās nesen jauniegums, tā teikt, Logas komandai. Tā kā sezonas sākuma atceramies bija. Divi citi amerikāņi leģionāri, Emanuels Šepards un arī Brailons Reisons, bet no aptīvi pārvācās uz. Devās viņš laukumā, bet tur vien 4 punktus izdevās viņiem sakrāt. Abās divās spēles ar Valmieru, gan pagājušo nedēļu 4. decembrī. Spēle bija Valmierā Latvijas-Igaunijas ietvaros, tāpēc arī kausa izcīņā pāris dienas vēlāk Valmierā bija spēle. Viņš bija pārāk, pagājušajā spēlē Valmierā Latvijas-Igaunijas līgā piedzīvots zaudējums. Bet nu katrā ziņā redzēsim, kā ietīsies ar Niksons šīs komandas rotācijā. Laiks arī noteikti viņam nebūs tik liels, lai sevi pierādītu. Uzreiz jānāk un jāsāk spēlēt, sezona sāk. Ukrainas Superlīgā. Šis basketbolists, nu, tomēr sastāvs ir nomainījies. Mikolajev vienībā 15 spēles tikai spēlē un ietiekot Šolider spēlē 26 minūtes. 10 gūtiek punktu vidē spēlē, bet par labu šoreiz nācis otrs komandas piedāvājums. Niksons Tālmkens otrā galā nav precīzs, vienā galā otrs komandai. Niks Jansons arī iesaistījies spēlē. Bērziņš, un Lakona veido aizsaka, Bērziņš paslīdz galam. Nav precīzs viņa metiens, Niksons atpeļ Magonem. Pinete, viņa tālmetiens, pagalam neveiksmīgs. Kā lauc cīnās, Niks Jansons atgūst bumbu, bet neprecīzs šoreiz piespēlē ātrā pārēj. Kā lai vienībai divi punkti ar sodu. Otrā galā Jārulēnes gūst 3 punkts. Palielina savas komandas pārstāvju jau līdz plus 5. 13-0 izrāviens Kalev vienībai. Niksons tieši otrā galā pret Jārulainu. Augsts trajektorijas metiens nav precīzs. Vien īsu mirko. Pavadīja laukumā nepilnās 2 minūtes. Sasit kāju un tieši sanāk man atrasties ļoti tu. Ogas komandas soliņam un bija sāpju grimas. Ne Ogas komandas, bet Tallinas komandas soliņam. Un bija diezgan liels sāpju grimas ar šim basketbolistam. Pagaidām ar lētu sēdušu uz rezervijas soliņu. Redzēsim, kad un vai dosies atpakaļ laukumā šis basketbolists. Tikmēr vēl vairāk ir iespēja palielināt pārsvaru Kalev vienībai. Vēl 2 punkti ir grozā. Jau 20. būtais punkts Almans ir nācis laukumā. Georgs Almans arī spēlētājs, kuram tas spēles laiks varbūt nav tas lielākais, bet šajā spēlē būs iespējams sevi vairāk pierādīt. Bērziņš otrā galā vēl viens neprecīzs tālmetiens, bet īstajā vietā, īstajā laikā ir Niks Jansons. Šis jau trešais tālmetiens ir Ogres komandai, kas neskar grozes stīpi. Ļoti neierasta varbūt no ogrēniešu skatu punktu. Zinām, Ogres bieži vien spēja salādēt 7-8 tālmetiens vienā ceturdaļā. Tikmēr Jārvalainien sev gūst vēl 2 punktus. Ja pirms mirkļu Ogre izdevies apturēt šo 15-0 izrāvienu, reiz neizdodas ar Lācis taisardzību. Magona izcīna otro iespēju, bet zaudē bumbu. Paisti atņem viņam. Pārsim, viņš izrāk bumbu no rokām. Pats var spēlēt paisti pret Niksonu. Līdz galam vēl 2 punkti ir grozā. Nu, Niksons pagaidām vismaz pirmās darbības nav pārliecinošas bijušas. Gan zaudē 2-1 divu cīņu atceramies. Tas arī vairākas metienu. Vairākas metienu izvēles varbūt nedaudz labākās un pārliecinošākās. Pirmais iznāciens savā pirmajā mājas spēlē nav tas sekmīgākais. Līdz galam var spēlēt
praktiski galā vienība ne uz neprešas grafikas redzam fonā ir lielais tablo laiks vēl ir 8 sekundes Tallinas vienība met 3 sodiņas un ukrieniečs nav stājušies sodiņu līnijas Niksons ievada bumbu spēlē pīnete 2 sekundes jāmet tāls tālam tiem suņiem pīnetēm nav precīzs Cis spēlētājs šis 22 gadus jaunais basketbolists uz vairākās 7 punktus arī met spēlē tāpat tās 2,5 rezultīvas piespēles 2,5 Īstīnītās bums vidēji mačā, vairs Zēbergs jau groza apakšā pret pašu Šmalcu. Pa diviem iet virsū Tallinas komanda praktiski trietā un arī izdodas atbruņot viņiem Sirceņu un partners. Nevar doties uz priekšu atkal Tallinas komanda. Šmalcs tālāk stūri paiste. Meklē Alemanu groza apakšā, labi atbrīvojas Tallinas. Un vēl 2 punkti Tallinas komandai, nu diezgan miegaini ogrēnieši ir. Pēdējās apmēram 8 spēles minūtes. Šiem metieni, jā, tagad izdodas Jānim Antropam, izdodas sekmīgs caur gains, bet ja pirmās minūtes likās ļoti pārliecinošas, tad vispār nākošās kāds 7-8. Katrā ziņā aizsardzībā vispār trešiem spēlēt. Uzbrukums katrā ziņā ir jaudīgāks vismaz uz papīra, protams, Ogres vienībai. Redzēsim, kāds pierādīsies. Praksē Sirsiņš tikmēr no tālās distances. Un vēl viens precīzs tālmtiens. Nu, šī ir Ogres spēle, šī ir Ogres tālmtiena. Un arī skatītāji atdzīvojās nedaudz. Kā ir vierasts mājas spēlēs Ogres komandai. Tā teikt, izbraukumos. Kad spēles notiek ārpus Ogres, kad atcītāt pilsētā. Dārgais tikmēr. Korģē atkal saspēle, kas, protams, nav tad ne pirmā, noteikti ne pēdējā reize Kristapa Dārgā izpildījumā piespēlē viņš tagad Antropam. Es dodas Jānim būt precīzam, bet pirmais ir pats Dārgais pietmāts. Vairāk kā 3 nospēlētās minūtēs, pirmajā ceturdaļā bija vien 2 noteikumi pārkam. Visās 10 minūtēs, tad tagad gan jau piezīm normi ir sakrāt. Nepacīt raumā dod bumbu apkaļ mainiekiem. Sirsniņš. Pats saspēle. Tālāk Antropam. Dārgais veido aizsegu. Antrops tālāk Dārgajam. Dārgais ar muguru pret grozaru. Spēku ceļš tik tuvāk. Atspēl Zēbergam. Caurgājiens. Labi piespēl apkaļ uz Dārgo. Vēl 2 punkti no groza apašu Kristapam Dārgajam. Nu šoreiz skaisti kā pēc grāmatas. Uzbrukums Ogres komandas izpildījumā. Piespēles sāsinājumi. Caurgājien viss, ko māc, tā teikt, jaunats līgā. Tas šoreiz perfekti arī tika izstrādāts. Praksē Hazners nepacīs piespēl groza apakšā. Pārtvērta bumba ogrieniešiem, iespēja uzskriet. Zēbergs Sirsniņam, brīvs tālpniens Rinaldam. Precīzs! Vēl viens precīzs tālpniens Rinaldam Sirsniņam. Un skatītāji arī ceļās kājas. Uzkarsus ir Ogres komanda. Pēdējā laikā, ja maču sākumā izdevās trāpīt, tad arī pēdējie tālpnieni atkal krituši grozā. 6 no 19 izdevies realizēt daudz metušu. Ogrieniešu pa grozi, kas, protams, nav nekāds pārsteigums, zinot viņu Sirsniņš vēlreiz. Vēlreiz precīzs Rinalds Sirsniņš! Un īsā mirklē jau 7 punktu pārcēs atkal Ogres komandai. 4. Precīzais stāptiens Rinaldam jau šajā spēlē. Otrā galā arī precīzs stāptiens. Kārtīgi uguņošana Ogres pirmajā vidusskolā. Nā, atri viens Jāra Lainens atbild ar to pašu. Saka, pagad, es arī varu trāpīt. Jo, arī viņam jau 16 gūtie punkti šajā spēlē. Dārgais, kā jau minēja, tad sezona sāk. Protams, jaunās līgā spēlējot, tāpat tās arī tāpat spēles Kulsa Rīga juniors. Reģionālās līgas sastāvā tikmēr vēl viens precīzs stāvkiens. Tagad jau Uģis Pinet ir precīzs. Kas par piespēli? Izcila piespēle šoreiz. Kas rezultējās vēl 3 punktos. 7 punktu pārcērs ir atgūts Ogres komandai. Paista caurgainā, pastieklis groza apakšā ir precīzs. Izdodas atvien atkal atgūt 2 punktus. Katrā ziņā spēle ir iestarējusies, spēle ir skatām ļoti. Bet arī punkti birsti viens pēc otru grozā. Tā teikt, tikliņš tiek kārtīgi svilināts. Vismaz otrajā ceturļā noteikti. Vēl viens pustālais ir precīzs. Jau 40 gūtie punkti ogrieniešiem. 25 jau šajā ceturtajā, 6 nevaz vairāk nospēlētās minūtēs, 25 gūtie punkti, Tallinas komandai 1-9. Paiste meklē partners, Jārva Lainens, vēl viens tāmpiens, viņa izpildījumā nav precīzi, bet Zieriņam atlēsošo bumbu uzbrukumā.
Pagaidām Kulsis bija smārši šajā spēlē. Hāzners, pustālais metiens, precīzs. Arī Hāzners sadzīmēja sev vēl ar diviem punktiem. Labi piešaut rociņi arī, protams, ir šim basketbolistam. Sirstiņš pa perimetru tālāk. Vēlreiz Pīnete, ceļš saprast Magoni groza apakšā. Jāatgādina atceramies ne Magoni, bet jādrieši arī. 22:35 atsākoties spēlē Ogres pirmajā vidusskolā. 7 punktu pārs arī izdevies atkal ir atgūt Ogri. Sāku šo sezonu Rumānijā šis basketbolists, kurš tā gan komandai nevar palīdzēt, neatsanīt, ne Rumānijā, bet Argentīnā sāku šo sezonu. 3 spēles nospēlēja, pirms tam arī spēlējis šis basketbolists un pagaidām laukumā nav nācis, jo projām ledus ir. Uz aiztam 2 gūtie punkti, tiek ieskaidīti. Dargais jau mirka pavēl bloķējuši šo metienu. Niksons atgriezies laukumā. Ja tieši viņš atkal svarītāja pozīcijā šajā brīdī. Pirmais sināciens varbūt netiks sekmīgs. Tagad vēl 1-1 izpaudzē Colorado štatu universitātē. Pirms pēdējās sezonas pārcēlās un citu universitātu, Zaievu štatu universitātu. Bet šis viens sezona bija jāizlaiž, nevarēja spēlēt. Pēdējā sezonā varbūt nebija nemaz tik salīdzinoši produktīvs ar pirmajā sezonā Colorado. Štatu universitātē, tikmēr redzēja Māris Zieriņš, arī viņš piekabonu. Tiešām būs vēl viens iztraukums sastāvā Tallinas komandas. Mārim varēs viņš palīdzēt savai komandē. Nu, katrā ziņā izskrietēs kārtīgi varēs Kalev komandas spēlētāji. Ja būs jāspēlē 6-7 vīri sastāvā Jārvalainens no tālās distances vēlreiz precīzs. Jonas Jārvalainens. Un vien 2 punkti atkal starp komandām. Izcils pirmais puslaiks arī šim igauņu basketbolistam. Jau 21 gūtais punkts pusi no saviem komandas iespēto. Iespētāji tieši viņš samets. Tikmēr Pinēt otrā galā atbilda ar pustālo precīzi pustālo metienu. Ļoti ātri. Zaudētiem punktiem atkal tiek ogrēnieši. Tie punktiem tikmēr paista otrā laukuma galā. Nav precīzs. Hāzners neizdodas pielavot Hāzneram savu partneru nepcizo metienu. Tā metiens Pinētiem otrā laukuma galā. 6 sekundes vien bija nepieciešams pēc neprecīzā Kaleva metiena. Kad Pinēt pārskaita pār lākumam un kārtīgi sardzina tīkliņu. 49-42 jau atkal 7 punktu pārsars. Paiste meklē partners nepacīst piespēl. Pārtvērt bumbogas komandai var uzskriet atkal ātrajā uzrumā. Pinēt groza apakšā met dārgo. Dārgais ārā Bērziņiem viņa tāmtienas šoreiz pa spēcīgu. Nav precīzs. Pēdējā minūte jau sākusies pirmajā puslaikā. Iespēja Kalevam tik tuvāk. Otrajā ceturtajā daudz vairāk kļūdus, tā kā Tallinas komandai pirmajā ceturtajā bija 3, šajā ceturtajā jau vesels 6. Groza apakšā Hāzners laba doma, bet Jārvalainens nenotver bumbu. Labā pozīcijā jau bija ieņēmis ātrā pārē 2 punkti. Pie saviem 2 punktiem šajā uzbrukumā pievieno arī 3. 10 punktu pārsvars lielākais kāds bijis. Nav 6 sekundes palikošas, redzam, tur aizmūrē ir lielais tablo, kur ir 13 sekundes vēl palikošas, ko spēlēt. Šmāls līdz galām nav precīzs, Magons izcīnā atlaistot šo bumbu. Var censties uzskaidrot Niksons, viņa tāmetiens, nav precīzs. Pēdējās sekundes un pirmais puslaiks 7 spēlētājiem. 9 spēles pieteikumā, bet nepilns 2 minūtes, ja nospēlēja Maikls Buchanans, kurš savainoja celu laukumā vairs nevarēs doties. Puslaika pārraugumā arī tieši piegāja pie Tallinas komandas pārstāvju un pajautāja, kā tad ir. Cels ir sasitums un labāk neriskēt, īpaši ir, ka šī ir otrā spēle viņam. Vienkārši iet un lai skriet pa laukumu, nezinot varbūt, ka tomēr nav kāds dziļāks pārbaudes veikts. Labāk nevajag un labāk neriskēs Tallinas komanda. Un tāpat arī Māris Zieriņš otrās ceturtdienas otrajā pusē savienoja potīti. Nepatīkamā situācijā, ne potīti, bet šo te ikri muskuli. Arī potīti viss tā, teiksim, tā komplektā. Sanāca sklātu Māris arī pats teica, ka šajā spēlē laukumā vairs nevarēs doties. Tā ka vēl 2 savainojumi Tallinas komandai, kurai tās sastāvs jau ir īs. Vairāk spēlētāji pametuši komandu. Tāpat tās arī Pinetiem vairāk precīzi tāmtiem 11 gūtie punkti viņam. Braziņā komanda ir pietiekoši karsta. Tallinas vienība rezultīvākais Jonas Jārvalainens izcils pirmais puslaiks viņam. Pusi no komandas iespēja, tā pirmajā puslaikā viņš iespēja
Arī tagad devās pats uz grozu 21 gūtais punkts 5 sataisošās bumbas 2 rezultīvas piespēles. Šis bija vien otrais viņa nepatīsies metiens, ko mēs tikko redzējām pārējos 7 no 8 bija izdevies terapīt līdz šim. Nav precīzi Ugras pirmais gājiens, bet dārgais izcien jau savu 8. Bumbu zem groziem. Paturpina uzbrukumu Ugrenieši. Pozinieks pārtērēts uzbrukuma laiks bija 14. Kļūda tiks pieskatīt komandas kļūda elītē. Piektā kļūda ir Ugras vienība. Pirmajā cerējā bija 3, otrajā vien 2. Tiešām otrā cerējā bija ļoti labi no visiem rakursiem. Varbūt aizsardz jau pāris reizes iekrit Ugrenieši, bet divi pozinieku pārējiem, vai nu viens vai nulīt šajā ziņā. Tallinas komandē 3 noteikumu pārkāpumu Šmalcam un Alimanam. Divi hintam un pārējiem vispār nav noteikumu pārkāpumu. Tā kā 3 cilvēki, 3 spēlētāji Tallinas vienībai savākuši piezīmes. Sirstiņš grozām šā pozniekam tālāk dārgiem. 2 punktu no grozā pa ātri saspēli. Kas pārējušās divos punktos plus 15 un Ogris sāk atrauties. Ogris sāk atrauties un aiziet uz priekšu. Redzēsim, vai izdosies to ātri vien, teiksim tā, šo spēli piebeigt. Vienība neizmantos, tad, protams, Ugrieniešiem uzvar nekur neizpaliks. Zebrevs groza apašā, vēl 2 punkti Rihardam. Uzrakums turpina strādāt arī otrā puslaika sākumā vismaz Ogres komandai. Hāzners tālāk Šmalcam pa perimetru. Hīns. Pagaidām pats ilgi ir bumba 10 sekundes uzrakumā palikošas Jarvalainens. Dot līdz galam. Beidzot ir precīzi. Iepriekš šie trīs metieni nebija sekmīgi, tad tagad gan izdodas atzīmēties viņam ar saviem pirmajiem punktiem otrajā puslaikā, 23 viņam jau kopsumā. Zēbergs vēlreiz ar muguru pret grozu, pīnēt labu mājkustību. Hazners tikko arī uz lūpām, vēl tepat laukuma malā varēja redzēt zēriem. Saka, viņam ir 4 piezīmes, ko mēs darīsim, pasmaidot. Pats izpild tāmtiem, šoreiz daudz pa īsu. Teorētiski nav jāķerās pie nekāda vēl pēdējā salmiņa. Tālinas kalabu komandai 15 punktu nav nekāda katastrofa, protams, bet resursi ļoti, ļoti sarežģīts atlikušās 16 minūtes šobrīd jau ir Tālinas kalabu komandai. Ercis soda metiens gan. Pozniekam otrā galā tāmties nav precīzs. 3 minūtes nospēlē. Tad tagad otrajā puslaikā noteikti tas spēles laiks būs lielāks, tas ir skaidrs, jo redzot, kāda sastāve roba ir Tallinas komandai liels piespēle, 2 punktu laukšanas, beidzot Kristaps Dārgais! Gaidījām, teiksim, tā šo mirkli visu sezonu, es pat gribētu teikt, sen nav tā lecis ir Stīvs Dārgais, kurš zināms, ka ļoti labs slamdan konkursu dalībien izcienīt bumbu, nepieciešam līdz double-double. 9 izcīnītas bumbas ar dārgiem, 14 gūtie punkti. Pīnet grozā pašā uz Pozņaku. Spēka pārsvars, protams, Pozņakam izspēlē ārā Sirstiņš. Tālāk stūrī Bērziņam. Bērziņa tāmtiens nav precīzs. Bērziņam nav izdevies trāpīt no tāmtiena līnijas. Pagaidām šajā spēlē 0-3. Jansonam un Niksonam. Sirstiņš. Dārgais vairo aizsegu. Sirstiņš. Pīnets tāmetiens. Arī tas ir precīzi. Turpina. Uzbruk tur lieliski metiem procentu no spēles Ogres komanda. Virs 50% viņi uzbruk šajā spēlē. 2 punktu metiens 16 no 22 tāmetiem. Precizitāte arī uzlabojās pirmajā puslaikā. Tas pirmā puslaika, teiksim tā, vidum. Ceturdaļa varbūt metienos un distances nebija sekmīgi. Tad tālāk gan. Kalam šobrīd Ogres komandai. Vien 6 cilvēki šobrīd var piedalīties laukumā Tallinas Kalabu komandai. Mārts Zierniņš gan Maikls Bjukanens savaino. Jā, par citām spēlēm es paralēlu noteikumu. Tad Ventspilī spēle arī mēs skatām sportcentrs internetu portālā. Šeļikovs iztrūkst, bet nu Pērnavas vienība jau šajā sezonā atceramies uzvarēju FI komandu spēju. Uzvarēt, tiksim tā, lielāku vārdu komandas. Kāpēc, lai to nevarētu izdarīt pret Ventspils komandu, protams, Ventspils fani man oponēs. Tikmēr precīzi stāmtiens Jārvalainenam, vēlreiz ir precīzi Jonas Jārvalainens. Un arī spēle paralēli vēl noteikti Rapla, kur Rapla uzņem ciemiņas no Leipājas, Vējpilsētas. Tā, ka
nesmīgi pagaidām dienu pārējām Latvijas komandām. Redzēsim, kā atrisināsies šī spēle, kā atrisināsies precīzi 105 pret 92 tā spēle beidzās. Nu, arī vairākas tādas nepatīkamas epizodes, gribētu uz tā teikt. Nesportiskās piezīmes man Līvāns atstājot Jaņos plus 73, tad tajā sērijā viss beidzies. Bet nu Liepājas un Ventspils duels vēl sāksies. Tas arī vēl būs jāizvada. To līdz gada beigām arī izspēlēs. Jau gads, kāds kāds līdz šim visi. Aktīvs viņš spēlēt aizsardzībā ar ogrēniešu. Izdodas pārvarēt šo aizsardzību Tallinas komandē. Var turpināt viņu savu uzlikumu. Aiste. Jārvalainenam. Jārvalainens pret Pinets. Pa diviem nāk virsū Jārvalainenam. Niksons nāk palīgā labi. Sarži tāmtien jāizpild. Stagnējuši tāmtien gribētu. Miksonam. Jansons veido aizsegu. Bērziņš. Jansonam. Pāris sekundes palaik uzrakumā. Miksons tāmtiens precīs. Beidzot arī Miksonam. Precīs tāmtiens. Pirmais precīzes mēdienas no spēles. 6 no 6 sodamētēniem izdevās trāpīt. Tagad arī pirmais trejets. Precīs Hāznirs. Danielam Smirnovam. Hāznes tikmēr precīzi soda metienos uz svodriem, viņš savu personīgo statistiku. Bērziņš, 18 sekundes uzvarkumā. Niksons, pustālais. Nav precīzi, Bērziņš cīnās par bumbu. Smirnovs izcīna bumbu. Izdodas Kalev komandai savākt kopīgiem spēkiem. Beigās bumbu. Smirnovs pats līdz galam paslīd. Paslīd uz līdzenas vietas, vai parkets. Piezina normas sakrājuši, jau divas komandas. Zonas aizsardzība arī spēlē šobrīd ar Kalev komandu jau kādu laiku. Tagad 3. ceturtajā nostājušies šādā aizsardzībā, jo saprotot to, ka viens par viens aizsardzībā grūtības klājās. Klasiskajā, ka katrs sedz savu aizsargu, tad labāk stāvēt. Zonas aizsardzība. Izdodas vēlreiz tīri atbriņot ogrieniešiem pretspēlētājs. 20 punkti starp komandām. Magone. Pinetēm pilnīgi brīvs tāmtiens. Precīs. Puķis Pinetē. Kārtējos 3 punktus gūst. Savā kontiņā ierakstījos 17. Punktu. Kļūstot par savas komandas rezultīvāko spēlētāju. Ceturēs precīzes trejets viņam. Paisti tikmēr līdz galam. Atgūst ātri vien 2 punktus. Komandas kapteins vispār cenšas vilkt priekšu savu komandu pieredzējušies Mario Paiste. Nu, nostikt, protams, pieredzējušies savu komandā. Savā komandā viņš ir pieredzējis. Ugrēnieši savu pārsaru vēl vairāk palielin. Pēdējās sekundes 3. ceturtdaļā Hāzners spēlē 1-1, dodas garām agrējus uroku, nes vienkāršākais mēnesis nav precīzi, bet izdodas atgūt būt pēdējās sekundes 2 punkti ar sodu nav. Bet tad Rinals Sirseņš ar 13. rezultīvo piespēlu šajā sezonā panāk Kristers Zoriku. Labāko piespēlētāju ziņā vienā spēlē. Zoriks arī 13 rezultīvas piespēles vienā spēlē atdeva. Tagad šobrīd vismaz viņi dal šo pirmo vietu. Labs rezultīvām piespēlēm bija otrais šajā rādītājā. Dalīviņš šo otro vietu ar Leksa Nikoliču. Tārps komandas. Rakvers Tārps komandas spēlētāji. Tāmtins vēlreiz no stūra. Vēlreiz ir precīs. Jānis Antrops. Jānis Zoriks ar 13 rezultīvas piespēles. Deva oktobrī pret Vimsī komanda. Tagad 13 rezultīvas piespēles jau ir. Sirsņiem pret Tallinska Kalev komandu. Smirnovs tālāk. Nav perimetra, nav precīzs metiens. Atkal uz priekšu var doties Ogres komanda. Jansons Poznikam pūstālais metiens, nav precīzs. Ogres komandai 7 minūtes vēl jāspēl šajā spēlē. Nu, nekādu brīdumu šajā mačā nenotiks. Ogrēniši izcīnīs panākumu. Jānoskadrē gala rezultāts un jānoskadrē vai kāda rekorda tiks pārsīts šīs sezonas. Tās lūk ir jautājums. Sirsniņam 13 rezultīvas piespēles. Vēl viena rezultīva piespēle viņam vajag, lai
rekordis šajā ziņā. Kā jau minēju pirms tam, kad arī Zorikam 13 rezultātus piespēles bija pret Vīmsī komandu. Redzēsim, sirds ņem būs par tādu iespēju, jo šobrīd Reāls, protams, ir uz soliņa atpūšās un iespējām viņa, teiksim tā, nepieciešamība, lai viņš spēlētu, nav varbūt tā lielākā tikmēr. 2 minūtes 42 sekundes viņš laukumā pavadīja iepriekšējā spēlē, kad debitēja. Augstākajā sabiedrībā šis 2004. Gadā dzimta basketbolists, viņš 17 gadu. Jaunajam basketbolistam. Redzēsim. Cik liels spēles laiks. Šodien atvēlēts visu 6 minūtes. Ticamāk var mierīgi spēlēt, manuprāt. Redzēsim, kāds pierādīsies praksē. Tāmtien šmalcam precīzi izdodas arī tāmtien atbildēt. Kalai vienībai. Tāmtienas nav precīzi. Lastiņš tieši pats tik uzreiz pie brīvu tāmtienu izdodas tomēr to realizēt. Jansons groz apušā Poļņakam. Poļņaks pa diviem iet virsū. Kur Poļņakam ir pārspējis gan pret Hāzneri, gan pret Šmalcu. Nekādas problēmas. Būtu divas punktus arī pieredzējušajam Ogres komandas veterānam. Nu, pirmais precīzi. 18 tāmtienas. Realizējuši VF Rīgu un Tallinas Taltek vienības. Vienības attiecīgi pret Pērnams komandu, kad tika piedzīvotas zaudējums. Tallinas Taltek komanda pret Ogri. Arī spēlē, kad tika piedzīvotas zaudējums. Tā kā visu iespējas arī šo rādītāju ir pārlaust Ogras vienībai. Un tāpat tās laukumā nācis arī Ralfs Tumševs. Vēl viens jaunais basketbolists. Lopis komandai. Šis 17-gadīgais basketbolists. Niksons lastiņām. Lastiņš dod saugainē līdz galām. Skaisti divi punkti un pirmie punkti Markusam lastiņām šajā spēlē un arī Latvijas-Igaunijas apvienotajā čempionātā. Tā kā atzīmējies arī saviem pirmajiem punktiņiem. Šmāls līdz galam noteikumu pārkā mums tīs fiksēts. Nu, protams, skatītāji jau prasa 100. 100, es domāju, ka arī ātri vien pienāks. 4 minūtēs, ka jau tiks pie punktiem. Lāstiņā pilnīgi brīvs tāmtiens. Neizdos tik pie punktiem, tomēr šajā uzrakumā divi pilnīgi brīvi tāmtieni. Ir bijuši Markusam Lāstiņā, bet pie punktiem. No tāmtiena līnijas pagaidām nav izdevies tik, tomēr Jārvelainēns turpina vienpersonīgi censties. Šajā spēlē Tallinas Kalev komandai 30. Būtais punkts, kas starp citu jau ir. 30 punktu spēles šajā sezonā arī nav nemaz tik daudz bijušas. Par spēlētājiem. Werneram Kocham 32, Jelam Rēlēm 31 un Derlam Takeram Rāpus komandas spēlētājiem 30. Un Mikam Jurktamam 30 punktu. Šī ir piektā spēle, ka kāds no spēlētājiem sametas mēs 30 punktus. Jārvelainēns teoretiski bija to visu. Mēs noskaidrosim nākošies Zorikā 3 minūtēs. Un Niksons pārta ar bumu. Divi viegli punkti no augšas. 100. Punkts Ogres komandai. 100 pret 70. Sakoties pēdējiem 3 minūtēm šajā spēlē. Labs atbalsts, labs atbalsts Ogres līdz te izpildījumā. Hāzneris tikmēr līdz galam būs 2 punktus. Hāzneram individuāli ļoti sekmīga spēle. Hāzneram tik pie 15 punktiem. Tikai sazlēpsēšās bumbas, 2 rezultīvas piespēles. Lai gan arī Nils Akmentiņš tomēr jāiemet. Viņa lauciņā 5 kļūdes arī. Šmalcs Jārvelainē nav. Pagrieziens pustolais, bet viens ir precīzs. Nu, ja atrastos vēl kāds spēlētājs, ne tikai Jārvelainēns, kurš Tallinas komandai būtu tik karsts un tik efektīvs šajā spēlē, tad spēle būtu, domāju, daudz līdzīgāk. Jansons pustolais metiens ir precīzs uzkāpuši līnijas. Niks Jansons divu punktu vērtībā tomēr šis metiens. Centimēs atpakaļ, būtu atkāpies, būtu 3 punkti, bet...
ir tā kā ir. Tāmtiens Jārvalēnens šo metienu varēja kļūt par klusu bijuši šajā spēlē. Bērziņš, Nikson, Jansons, Tumaševs no stūra Tāmtiens. Tomēr precīzs. Nu gaidī šo metienu. Reāls Tumaševs cīnās ar saviem pirmajiem punktiem. Noteikti tāda iespēja viņam būs un pienāks Hāzners Tāmtiens. Nav precīzs, bet noteikti. Viens no diviem ir precīzs. Niksons. Pats to sargājienā. Un tiek pie diviem punktiem, kā tieši pēc nedēļas Liepājā. Tas duels, manuprāt, būs. Pēc tam līdz Ziemassvētkiem jāizbrauc uz Pērnavu 22. Decembrī, kad diezgan daudz spēles tajā dienā, vēl 6 spēles būs 22. Decembrī kārtīgs spēļu diena, tā teikt, Latvijas-Igaunijas apvienotajā līgā. Atdoties uz priekšu. Tumaševs nav tomēr, diemžēl, precīzi sagatavojās un tiek arī viņš pie savu pirmā punktā, kā divi jaunie basketbolisti. Gan Ralfs Tumaševs, gan Markus Slastiņš ir tikuši pie saviem pirmajiem punktiem Latvijas-Igaunijas apvienotajā līgā. Lai spēlēs, Šmalds gan jau uzbruks pa grozu. Alts Hāzneram, vēl divi punkti Edvardam Hāzneram, tā ka tiek pie punktiem arī tagad. Redzam, ugrinieši grib uzbrukt. Bērziņš, Lastiņš, Tāmetiens nav tomēr precīzs. Nu, ja Lastiņš būtu ar reālsaļu šo Tāmetienu, tad viņš arī būtu rezultīvākā spēle. Ugras komandē, nu, šmalds.